Un tagad jau tālāk iedalīsies, teiksim, mazliet sīkāk, tātad sakarā ar offshoriem, jo tātad iepriekšējie video, tas ir tas standarts. Varbūt kāds jūrnieks skatās šos video un var, protams, arī komentāros papildināt, ja, jo es baigi neesmu iedziļinājies, teiksim, ja, un varbūt teiksim, puiši, kas strādā uz deka vai engine roomā vai kaut kur citur, teiksim, jā, mums varbūt cateringā, bet, atšķirās tie dokumenti, ja, jo man kā pavāram, man ir, jā, nedaudz smalkāk, tur vajadzīgi. Bet tagad es gribu pastāstīt par to medicīnisko certifikātu, ja, tātad parasti, ja tu strādā uz to pašu pasažieru kuģi, kā jau pirms tam es stāstīju, tur ir vajadzīgs tikai šis dokuments. Bet, ja tu gribi strādāt offshoreos, tad vēl ir vajadzīgs, viņš laikam saucās savādāk, bet viņi visu sauc par OGUK. Ja? Bet pareizi tā kā saucās Medical Examination Board of Seafarers Medical Certificate of Fitness of Offshore Work. Ja? Šis papīrs izmaksā vēl papildus, laikam kaut kādi 90 eiro. Jā, viņš ir vajadzīgs tikai tīri priekš offshoriem. Jā. Un tad papildus, kas vēl var būt, varbūt arī kāda kompānija prasa, teiksim, jo tā kā es biju vienu kontaktu uz bunkership tipa kuģa, jā, tur man pat prasīja angļu valodas testu. Jā. Saucās tas Merlin test, tur ir arī online tu viņu pildi. Tur ir klausīšanās, laiks, cipari, gramatika, izrunā, un kas tur vēl bija lasīšana, teiksim, jā. Un tad, kad tu to testu izpildi, tad tev vienkārši parādās, procentuālais, teiksim, cik tev labi ir tā angļu valoda. Tās varbūt nav visās kompānijās obligāti, bet, teiksim, tā kā man tā kompānija to pieprasīja, man liekas, viņš pa brīvu tas tests, viņš nav pat jāmaksā. Jo viņi man vienkārši atsūtīja linku, es viņā iegāju un aizpildīju, un tad, kā saka, papīra formātā es viņu izpildīju. Man arī nav ko slēpt, man ir 74%, jo angliski, teiksim, es esmu runājis pēdējo reizi skolā, kas ir pirms 15 gadiem, jā, bet tomēr kaut kas no skolas laikiem ir aizķēries, tā kā tik traki nav. Jā. Man problēmas ar kolēģiem sarunāties nav, kolēģi mani saprot un es saprotu kolēģis, un, kā saka, tā nav baigā problēma. Un runājot tālāk par offshoriem, tātad, ko man pieprasīja? Sākumā pats pirmais, kas bija arī tas dārgākais, tas bija tie saucamie helikoptera kursi. Jā, un tur ir tā kā iekļaujās 2 certifikāti iekšā. Tas bija Basic Offshore Safety Induction and Emergency Training Boosted with the Compressed Air Emergency Breathing System, ja, digital kaut kāds delivery. Un otrs atkal ir tad Minimum Industry Safety Training Forged Standard. Tur te kaut kādi tie cipariņi tur ir, jā. Tātad šie 2 bija kā viens, viņi izmaksāja, es nopaļošu 1300 eiro. To varu nokārtot Rīgā, tajā pašā Novikontas. Tur atkal ir tāds joks, kad vai tu visu dari pie viņiem 3 dienas, man liekas, ka tās bija 3 dienas, vai arī atkal tā teorija, viņam var iziet online, un tad tu ietaupīsi tās 2 dienas būdams uz vietas, un tad tikai ir pēdējā diena, kas ir praktiskā daļa pie viņiem Novikontusā Rīgā, kā saka, praktiski visu dienu pa baseinu. Ja tur no rīta pusi ir mediķis, viņš stāsta, ja tur parādīs, kā tur darbojās tur tas un šis, un kā pareizi elpināt un vispārējais. Un tad, jā, apmēram mums, cik es atceros, no 12, tātad līdz kaut kādiem 5 mums bija par tajā baseinā. Ja? Tur bija pilnībā viss, tātad līdām iekšā glābšanas tajā, nezinu, laivā, ne laivā, kā viņš tur saucās. Un mācījāmies no viņas izlīst pareizi ārā. Tad, kā, ja gadījumā, ja tad tiešām kaut kas notiekās un mums ir
jūrā mēs esam ūdenī, ja kā pareizi tātad turēties virs ūdens, kā sadoties rokās, tur visu, kā turēties kopā, kā peldēt, ja gadījumā ūdenī ir kāds cietušais, kā viņu turēt, ja noturēt virs ūdens. Un tur tādas interesantas lietas bija. Tad mums bija arī mācīja, kā elpot zem ūdens ar to aizmirst, kā viņi sauc. Un tad pašas beigas bija tāda tā kā imitācija helikopteram, ja, tātad tur tev iesēdina iekšā, piesprādzē, tad tas helikopterīts tiek nolaists iekšā ūdenī, tu esi zem ūdens, un tev ir jāmāk atsprādzēties, izlīst pa lodziņu ārā, tad ir vēl viena reizi ar kā tur bija, ar lodziņu jau, jā, tad ir jāmāk tas lodziņš tā kā izsist un izlīst ārā, un tad pats pēdējais, kā saka, tad ir viss tieši tas pats, tikai tad tas helikopters tiek apgriezts ar kājām gaisā, jā, tad nolaižās zem ūdens, un kā saka, tu sēdi ar kājām gaisā, un tad atkal tev ir jāmāk atsprādzēties un tikt laukā, jā. Tas ir tīri tikai tāds drošībai, jā, gadījumā mēs tiekam nogādāti uz platformas vai baržas vai atpakaļ krastā, un ja gadījumā kaut kas notiek ar helikopteru, jā, tad viņš iegāžās jūrā, tad mēs esam izgājuši to praktisko daļu, kā var izglābties. Ja? Nu, protams, es uz to nekad liels cerības neesmu līdz, kad man tas varētu izdoties, bet, kā saka, iemaņas tagad ir. Un tad vēl bija pēc iepriekšējā kontraktā, kad es biju mājās, tad atkal Office rakstīju, jo tad bija no maniem iepriekšējiem video, ko es jums rādīju, ja, kad mums uz tās platformas bija jākāp par tām trepītēm augšā. Tas atkal bija atsevišķs certifikāts. Viņš saucās GVO Basic Safety Training Working at High Modules. Ja. Tas ir tīri atkal tā, ka viņi tur praktiski un teorētiski tātad stāsta, kā jāvelk viss tās drošības, sistēmas, kā pareizi stropēties, ja tu kāpi pa trepēm augšā, ja, un viss tāds. Bet šis izmaksāja neatceros, 200 eiro, 300 eiro, bet šo man atmaksāja kompānija, teiksim, ja. Bet tas bija, te ir kaut kāds pamats, jo mēs tur tanī dienā bijām 4, un tas atkal ir Rīgā Novi Kontas, ja. Un tā bija reāli, tā kā no 9 rītā līdz, man liekas, es biju līdz 12. Mēs bijām 4 cilvēki, viņi 3 palika ilgāk, jo viņiem, laikam, tas kurs tur tāds nopietnāks. Man bija tīri tikai kaut kāds tur pamatiņš vajadzīgs, jā. Te atkal, teiksim tā, es nemācīšu pateikt, kā ir, ja strādā uz offshore kuģiem. Varbūt kā jau es minēju, ja ir kāds, kam ir pieredze, varbūt var padalīties ar informāciju, jā, bet savā ziņā, šis ir tāds, ko man pagaidām prasa kompānija, jā. Varbūt ir, cik es tur sapratu, ir varbūt vēl visādi, dokumenti, un kā jau es teicu, ir atšķirībā, kur tu strādā, jā, vai uz gāzes platformu, naftas platformā un kādas, cik vēl viņas tur nav, un tur teiksim, ir vajadzīga varbūt pat vēl, viss kaut kas papildus. Un šie visi 3 certifikāti, ko es nosaucu, kas ir tie helikoptera kursi, jā, un kas tur vēl bija, tas Safety Training Working at High Modules, tie ir derīgi, ja es nemaldos, tātad šis ir tas High Modules, lai tu, teiksim, varētu kāpt pa tam trepēm augšā platformā, viņš ir derīgs 2 gadus, jā. Bet helikoptera kursi ir derīgi uz 4 gadiem, jā. Un tātad pēc 4 gadiem praktiskā teorija vairāk nav, ir tikai praktiskā daļa atkal tas baseins, helikopters, saucamais, jā, un vispārējais.